reizes, kad pie mums ierodas princese, es tam par godu nospodrināju nagus. Vai jums patīk? Man ļoti patīk. Brīnos, ka viņas vēl nav. Kur viņa kavējas? Kur ir Ābolīte un Melodija? Melodija devās uz saimniecību palīdzēt Ābolītei. Viņas drīz atnāks. Es tomēr nesaprotu, kāpēc princese kavējas. Viņa atvedīs kādu nozīmīgu viesi. Varbūt tāpēc vēl nav. Nozīmīgais viesis ir ļoti lēns. Varbūt viesis ir tik nozīmīgs, ka viņam pirms ierašanās bija jāpaveic kaut kas ļoti svarīgs. Varbūt viesim ir brieža raks, kazas kāja, sikspārņu spārns un čūsku saste. Tas būtu Juceklis. Kāpēc, lai princese Rītausma viņu vestu šurp? Varbūt pajautājiet viņai? My little pony. I used to wonder what friendship could be, until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Do you know you're all my very best friend? Mans mazais ponijs, draudzība ir brīnums. Princese Rītausma, atvainojiet, kāpēc šurp atvedāt Jucekli? Jūsu majestāte, es zinu, ka Juceklis šeit radīja patiesu haosu. Patiesu haosu? Viņš mūsu ciemu pārvērt par hausa galvaspilsētu. Viņš mums lika nejauki izturēties. Viņš lika nolīt karšīgam šokolādes pienam, taču nesagādāja ne karotīti putukrējumu, nevienu karotīti. Jā, es saprotu. Taču man noderēs Jucekļu burvju spējas, ja vien tās varēs izmantot kam labam. Tāpēc es viņu atvedu šurp. Es ticu, ka jūs visas varat viņam palīdzēt mainīties. Tur nekas nesanāks, tas ir briesmīgi. Kā lai mēs viņu savaldām? Nebūs labi. Vai man ir jāatgādina, ka tieši jūs bijāt tās, kas viņu pārvērt par akmeni? Ja viņš kļūs nevaldāms, mēs varēsim izmantot saskaņas elementus. Jums noteikti vajadzēs kādu brīvprātīgo, kas tos atgādās šurp. Es to izdarīšu. Nespurēnīt, es tos paņēmu līdzi. Šoreiz nobūru, lai Juceklis vairs nevarētu noslēpt. Kur ir Melodija? Viņa vislabāk zinās, kā Jucekli pāraudzināt. Melodija? Tiešām? Ko viņš tagad teica? Labas ziņas. Bebras Zobaini kungs piekrita pārvietot savu dambi. Nu tad beidzot. Ābels stāv ūdenī. Drīz pat no āboliem sūksies ūdens. Vispirms tev viņam jāatvainojas, ka nosauci par briesmoni. Jāatvainojas? Lai priecājas, ka nenosauc par parazītu. Bebras Zobaini kungs, kas tā runā? Labi, labi. Es atvainojos. Paldies, Melodija. Bez tevis man tas neizdotos. Priecājos, ka varēju palīdzēt. Jā, pasnāciet vienreiz uz tikšanos. Mēs jūs jau sen gaidām. Es zinu, ka tas izklausās ļoti grūti, taču es esmu pārliecināta, ka Jucekli tomēr ir iespējams pāraudzināt un padarīt labu. Jūs tiešām domājat, ka es to spēšu izdarīt? Jā, protams. Tagad man ir jāatgriežas pilī, kur notiks valdnieku sanāksme. Kad esat gatavas, atbrīvojiet Jucekli. Labi, meitenes, ķersimies pie darba. Cerēsim, ka šī burvestība palīdzēs. Labāk gan ne. Pagaidām saskaņas elementus nost neņemsim. Labi.
Nu tad beidzot kāds man atsvabināja. Kāds atvieglojums. Ko tu dari? Es kā nākas iztaipos. Man hausa radītājam ir ļoti grūti visu laiku pavadīt kā nekustīgam akmenim. Padari trusīt jauku! Tūlīt pat! Viņš arī tagad ir burvīgs. Vai zināt, kas mani uzjautrina? Jūs patiešām domājat, ka spēsiet mani pāraudzināt un visas cerības jūs liekat uz viņu? Tā vien gribas tev pavilkt aiz vaidziņa. Kā tu to zini? Mani gan pārvērta par akmeni, taču es pilnīgi visu dzirdēju. Diemžēl bija grūti sākt aiz šausmām šķobīties. Ja negribi atkal kļūt par akmeni, tūlīt pat atgriez zvērus agrākajā izskatā. Jūs mani atpakaļ nenobursiet. Princese par to nemaz nepriecāsies. Vai gribi to pārbaudīt? Tu nevari tā izrīkoties ar zvēriņiem un palikt nesodīts. Jā, Melodija. Es tev iesaku uzmanīties, citādi es nosodoši paskatīšos. Paskatīsies? Lūdzu, tikai ne to. Tikai nevajag nosodoši skatīties. Ak, nē. Nē. Pietiek. Pietiek. Nē, es vairs nevaru izturēt. Es darīšu visu, ko liksi, jo... Tas gan bija smieklīgi. Ja mums vajadzēs izmantot saskaņas elementus, princese rītās noteikti sapratīs, kāpēc to darījām. Laikam jau tev taisnība. Ak, vai? Tad jau skaidrs, kur es dzīvošu, kamēr mani pāraudzinās. Pie tevis, Melodija. Ak, vai? Viņš ir briesmīgs, bet mums ir jāizturas pieklājīgi. Mums ir jābūt viesmīlīgām. Lūkausīt, vai palaidīs viņu uz dīvāna? Es patiešām atvainojos. Vai viss kārtībā? Jā, paldies, ka tu par mani rūpējies. Kaut tavas draudzenes būtu mazliet laipnākas. Melodija, neklausies. Viņš kā vienmēr cenšas mūs sanaidot. Kāpēc, lai es ko tādu darītu? Tāpēc, lai mēs sastrīdētos un nevarētu visas kopā izmantot saskaņas elementus. Es par to pat neiedomājos. Lielais melis. Un kas tagad melo? Visiem ir redzams, ka es nemaz neesmu liels. Ak, vai? Lūdzu, tā ir vēl labāk. Es nespēju skatīties. Mēs būsim ārā. Vai tu tiešām tiksi galā? Es zinu, ka tas nebūs viegli, taču princese uz mani paļaujas. Pēc tam es zinu, kas man jādara. Tiešām, man ar viņu jāsadraudzējas. Es izturēšos laipni un būšu viesmīlīga. Tas būs vislabākais risinājums. Vai tu tiešām domā, ka izdosies? Ir vērts pamēģināt. Labi, taču, ja tev vajag palīdzību, pietiks tikai pačukstēt un mēs uzreiz būsim klāt. Labāk uzvedies kā nākas. Es? Ko? Paskatieties, es jau esmu pāraudzināts. Vai Melodija tiešām neiebilst? Viņa teica, ka nē. Mums ir vajadzīgs vēl kāds plāns. Gadījumā, ja sadraudzēšanās neizdosies. Barvīksnīgi taisnība. Runa taču ir par jucekli. Nemaz nebūtu slikti izplānot vēl kaut ko. Es zinu, ko mēs darīsim. Jucekli? Te tu esi. Jucekli, paklausies. Ja es tev varu kā palīdzēt. Vai tu ēd papīru? Vai tad? Cik savādi? Nu, man ir jāiet. Kamēr būšu projām, jūties kā mājās. Atā! Lai tev jauka diena! Šeit viss kārtībā! Atā! Atā!
Pukausīt, vai tev garšo burkāni? Es tavu saimnieci apmuļķošu. Kā tev tagad patīk burkāniņš? Savādi gan. Es nevaru atrast vajadzīgo burvestību. Spurainīt, kur ir pārējās grāmatas? Te tās ir. Man ir jāsagatavo labošanās burvestība. Ja nu viņš atkal noslēps saskaņas elementus. Šoreiz princese rītās un tos aizsargās. Ak, vai? Kas vainas? Princese nevar pasargāt mūsu grāmatas. Visās, kurās jābūt burvju vārdiem. Vai es neesmu aizrāvies? Tu teici, lai es jūtos kā mājās. Taču es negribu neko sabojāt. Jā, teicu gan. Ja tev tā ir ērtāk, noteikti var turpināt iesākt to. Tad jau labi. Mīļā Melodija, tu esi neizsakāmi laipna. Es zināju, ka tu esi nesaprotoša, nevis nejaukā tavas draudzenes. Manas draudzenes nav nejaukas. Protams, ka tu to noliedz. Tas parāda, cik tu esi saprotoša. Princese pareizi darīja, izvēloties tevi par manu pāraudzinātāju. Tev ļoti labi izdodas. Man liekas, es patiešām kļūšu labāk. Melodija! Melodija, vai tu mani dzirdi? Vai? Es dzirdu zvaigznīti. Melodija, kas notiek? Vai viss ir kārtībā? Viss ir labi, mums viss ir kārtībā. Vai ne, Pukausīt? Mēs tev vedīsim projām. Juceklis ir briesmīgs un izskatās kā arī nekontrolējams. Nē, tu kļūdies. Es jau daudz esmu panākusi. Tiešām? Es viņam ļauju izpausties, un viņš man sāk uzticēties. Negribu tevi apbēdināt, bet viņš izpaužas, izzogot no mūsu grāmatām lapas. Tas izskaidro papīrēšanu. Viņš tās apēda! Burvestības nebūs vajadzīgas. Viņš teica, ka labprāt kļūs labāks. Tiešām. Un tu viņam noticēji. Ja gribu, lai kļūstam par draugiem, man vajadzēs viņam uzticēties. Es izdomāju, jums visām ir jāatnāk vakariņās. Jūs redzēsiet, ka viņš uzvedīsies daudz labāk. Vispirms palūkšu, lai noliek zemē manu māju. Lai notiek, nāksim vakariņās. Es nespēju noticēt, ka mēs vakariņosim kopā ar Jucekli. Tas noteikti būs briesmīgi. Labi, ka es pārāk smalki nesaģērbos. Melodija domā, ka tā viņa varēs pāraudzināt. Viņa lūdza mūsu atbalstu. Mūsu viesi ir klāt. Mēs priecājāmies, ka varējāt atnākt. Lūdzu, nāciet iekšā. Vai redzat? Viņš man palīdzēja. Juceklis uzkāja galdu. Es ar viņu lepojos. Vai varu nolikt cepures? Sargājiet saskaņas elementus. Šis vakars nebūs viegls. Kā jūs zināt, princese rītās un vēlas, lai mēs Juceklim iemācam kļūst labsirdīgam. Rozīt, vai vēlies mērci? Protams. Es uzlikšu. Cik jauks mērces trauks. Jā, ļoti, ļoti jauks. Man gan tas drīzāk liekas savāds. Paravīgs neizbeidz. Es mazliet jaukāka. Mērce ir karsta. Es ļoti atvainojos. Viņš to izdarīja tīšām. Nē, protams, ka tā nebija. Katram gadās kļūdīties. Paskatieties, dejojošas sveces. Es neuzķeršos. Juceklis cenšas novērst uzmanību, lai... Ei, pietiek! Vai tā arī ir kļūda? Nē, tu viņus nokaitināji. Notiek kaut kas savāds. Jucekli, es neesmu vainīgs. Zupsterīnei vienkārši nepatīk vārds sabāts. Tikai ne tērpu. Terīne dara to, ko tu liec. Neizdariet pārsteidzīgus secinājumus. Vai tu nesaproti, ko viņš dara? Viņš izliekas jauks, lai tu nepiekristu izmantot saskaņas elementus. Viņa mani apmelo. Tiešām. Tu taču redzi, kas šeit notiek? Melodija,
Vai zināt, ko es redzu? Juceklis nav nevainojams, taču jūs viņam nedodat iespēju mainīties. Ko tu runā? Kāpēc tu viņu aizstāvi? Tāpēc, ka draugi tā dara. Mēs esam draugi? Protams, manā mājā vēl nekad nav bijis tik jautri. Man nav neviena drauga. Tagad ir. Šis nav īstais brīdis. Mēs ēdam vakariņas. Pagaidi, viņš kaut ko grib teikt. Abols! Abolīte! Abolītes saimniecība? Abolītes saimniecība ir aplūdusi. Visiem ir skaidrs, kas ir vainīgs. Kas? Es? Beidz izlikties. Melodija tev gan ir burvīgs draugs. Šādus plūdus redzu pirmo reizi. Parasti tādus dambjus nebūvē. Kas te notiek? Cik rupji. Nekas nesanāks. Viņi nemaz neklausās. Tu taču saproti, vainīgs juceklis? Protams, ka saprotu. Vai tiešām domājat, ka esmu tik lēticīga? Nē, ko tu? Es centos ar viņu sadraudzēties, lai viņš sāktu mani ieklausīties. Melodijā, vai gribi pavizināties? Ūdens ir ļoti silts. Paskatīsimies, vai man izdevās. Tu esi tik patīkami tevi redzēt. Kā redzi, abolītes saimniecība ir aplūdusi. Jā, patiešām briesmīgi. Tas ir briesmīgi. Šīs ir abolītes mājas. Tās iznīcina nevainīgas radības. Kas tā rīkojas tikai tavas neapdomīgās rīcības dēļ? Tev viss ir jāvērš par labu. Jā, labi, es to izdarīšu. Taču man ir kāds lūgums. Jā, tu nevari izmantot savu saskaņas elementu. Tā pierādīs, ka esam draugi. Es neizmantošu savu saskaņas elementu. Lieliski! Lūdzu, tā jau ir labāk. Man slidot patīk daudz labāk. Un jums? Jucekli, tu neizdarīji, ko solīji. Man vajadzētu. Kur tu dodies? Kas vainas, draudzenīt? Nesauc mani par draudzeni. Nāc, paslidosim. Vairs par pagātni nedomāsim. Lūdzu, Melodija, aiziet. Viņš darīs, ko liekam, citādi kļūs par akmeni. Princese sapratīs. Es apsolīju to nedarīt un turēšu doto vārdu. Redzat, viņa izvēlējās mani, jo mēs esam draugi. Viņa nevar izmantot saskaņas elementus. Es esmu brīvs uz visiem laikiem. Mēs neesam draugi. Man vienalga. Es varu darīt visu, ko vien vēlos. Es esmu juceklis, haosa pavēlnieks. Vai domā, ka vari man pavēlēt? Domā, ka es visu vērsīšu par labu, jo tev tā gribas? Domā, es baidos zaudēt savu vienīgo draugu? Melodija, tev taisnība. Tev ir taisnība. Pirms tam izskatījās labāk, taču laikam jau draugu labā reizēm nākas piekāpties. Vai ne? Jā, princese. Es esmu gatavs izmantot tikai labās burvestības. Lielākoties. Ponija, es jūs apsveicu ar panākto. Es jūtu, ka juceklis ir mainījies. Es saskaņas elementus atstāšu pie tevis. Katram gadījumam.
Jums bija taisnība. Melodijai tiešām izdevās viņu pāraudzināt. Izturoties pret viņu draudzīgi, Melodija juceklim pierādīja, ka visiem vajag draugus. Kad draudzība iegūta, to negribas zaudēt. Nu, pasaki. Labi, draudzība ir brīnums. Redzat, kad viņu iepazīst, izrādās, ka ir ļoti jauks. Filmu demonstrēšanai sagatavota kompānijā SDA Media Latvija 2014. gadā. Tulkojas Zana Linde, lomas ieskaņoja Laila Kirmuška.